Liels gods un ļoti iedvesmojoši. Tā par spēlēšanu NATO samita noslēguma koncertā sacīja brīnišķīgais čellists, jelgavnieks Maksims Beitāns. Uz skatuves uzstājās jaunie mūziķi, gan solisti, gan orķestranti, pārstāvot katru no 32 alianses dalību valstīm. Jautājam pašam mūziķim, kādas bija sajūtas spēlēt ne tikai vienam vai diviem, bet tik daudziem pasaules valstu vadītājiem. Tas ir ļoti liels gods. Un tās sajūtas, ka tu esi no Latvijas izvēlēts mūziķis pārstāvēt savu valsti tādā lielā pasaukumā un tādā varenā vietā, ja, kā Vašingtona, kā Kongresu bibliotēka. Protams, ka tas ir ļoti iedvesmojoši. Tā visa atmosfēra bija ļoti draudzīga, un man liekas, ka tā kopēja ideja par, lai būtu miers pasaulē, lai mūzika palīdzētu arī, lai mēs pārdzīvotu visus šitos notikumus, kas notiek, ja? Un man liekas, ka viņiem izdevās radīt to atmosfēru. Maksims ar čeli spēli sāka nodarboties jau no 3,5 gadu vecuma. Turklāt savu pirmo solo koncertu spēlēja jau 4 gadu vecumā. Mūziķi gaitas uzsāka Jelgavas mūzikas skolā, taču turpmākās mācības aiznesa plašajā pasaulē. Šobrīd Maksims mācības ir pabeidzis un dzīvo Šveices pilsētā Lugano. Tomēr Latvija un it īpaši Jelgava mūziķim ir sirdī tuva un katra atkal redzēšanās ir pilna ar prieku un laimi. Kādu laiku es jutos Lugano kā mājās, bet kaut kā tā sanāk, es tagad ļoti daudz ceļoju. Un kad man ir laiks, es, protams, braucu uzreiz uz Latviju, un šeit man ļoti jūtas omulīgi un gribas vairāk laika šeit pavadīt. Maksima uzstāšanās un viss koncerts bija noslēgums NATO samitam. Pasaule kļuvusi nedrošāka un apkārt uzliesmojuši seni un jauni konflikti. Vai mūzika mūs, sabiedrību, var dziedēt, iedvesmot un saliedēt? Bet mūsu pasaulē viņa krustiņ modificējās, un diemžēl ļoti daudzi cilvēki nerādā interesi klasiskai mūzikai un dažu veidu pasākumiem. Ja, viņam vairāk interesē izklaides kaut kas tāds, vieglā mūzika. Un tādēļ es aicinu, protams, cilvēkus radīt vairāk uzmanības klasiskai mūzikai, tāpēc, ka viņa patiešām viņa visu pārdzīvos. Dodoties prom no Vašingtonas, Maksims jau kaļ plānus par jauniem koncertiem un iespējams jau pavisam drīz talentīgo čellistu, kurš nes mūsu valsts vārdu pasaulē, dzirdēsim tepat Latvijā. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.